This is Olive Basket. Hey, hey, mans vārds ir Ants Sandbergs, un skatītāji, man jums ir lieliski jaunumi. Jau pavisam drīz mēs tiksimies izklaides šova Betsadram 4. sezonā. To, kā es izaicinu Latvijas sabiedrības krējumu visas 3. sezonas garumā, tu var skatīties Olibet Latvija YouTube kanālā. Taču tagad Latvijas vīriešu basketbola izlases piedzīvo debiju pasaules kausa fināla turnīrā. Tādēļ tagad ir laiks 2. sezonas 1. sērijai raidījumam This is Oli Basket. Šajā sērijā noskaidrosim, kā tad mūsējiem līdz šim iet Indonēzijas galvaspilsētā Džakartā, sapratīsim, ko šogad iedzīvotājs zin par basketbolu, noteikti izaicināsim Olibet Latviju influencers un paskatīsimies uz basketbola svētkiem jaunās teiks pagalmā, kur spēles var skatīties ar sajūtu. Bet tagad iekārtojamies ērtāk, paņemam kaut ko graužam, jo mēs sākam! Kā stāsta mediji, Latvijas komandas līdzjutējiem nekas netraucēja mesties Džakartas nakts dzīvē, lai nosinātu Latvijas izlases pirmo uzvaru par Libānu. Bez tam, ja vienā no bāriem mēnešu laikā parasti tiekot izdzertas 3 mucas sals, tad piekdienas vakarā 4 tika izdzertas vien dažās stundās. Nu, ko lai teikt, latvieši var, ja grib. Tagad noskaidrosim, ko tad Rīgā palikušie zin par basketbolu. Cik vārtus iesit Latvijas izlases pasaules čempionātā basketbolā spēles laikā pret Libānu? Cik vārtus, cik grozus, domāju. Tas jau bija pareizis, jā. Bet nu labi, cik grozus, zini? Nav nejausmas. Neskatījos. Galīgi atbildi, neskatījāties un tas viss? 109. 109 vārtus, interesanti, labi. Nevienu vārtus nesita. Taisnība. A, ko darīja? Grozā mēta punktus, samita 109, ja nemaldos. Bats, laba atmiņa. Kādēļ šogad pasaules čempionātā basketbolā spēļu laikā visiem jāvelk sandales? Nu, laikam tāpēc, ka karsts, jā. Nedomāju, ka visiem jāvelk sandales. Bet tomēr varbūt vajadzētu? Nē, visiem nē. Vietējiem varbūt, bet ārzemniekiem nē. Jāvelk sandales. Droši vien, ka iet karsti. Iet karsti, un tur ir karsti. Droši vien vajadzētu uzvilkt, jā. Ja no 25. augusta līdz 10. septembrim notiek pasaules čempionāts basketbolā, tad kad tas beidzās? 25. 10. Pagā. Kad tu teici? 10. septembrī. Tā ir taisnība. Mums ir uzvarētājs. Šis kungs zin, par ko viņš runā. Aktivitātes iespējamas visi, kuri grib tikt pie balvām Olibet sportbāra. Francijai no vienas puses man kaut kā grib teikt, ka pa labus. Ārmi, klausies, ļoti netipiskā kārtā tu esi gan ar kreklu, gan ar, nu, ar biksēm, nē, bet ar šortiem. Mm-hmm. Kā tā? Nu, mēs esam ļoti zelīdā vietā jaunajā teikā, kur vienkārši ir savi noteikumi. Un ko es iešu cīnīties ar katras mājas apsargu, nebūsim arī muļķi. Bet, nu, šovs vismaz būtu normāls. Nu, mēs varam sarunāt, ja gadījumā paliks baigi kars, es kādas dažas podziņas vairāk atpogāšu tevis dēļ. Nevaru sagaidīt. Pastāsti man, kas vispār notiek, kāpēc tu esi? Nu, šeit es nāku pelnīt naudulieku naudas basketbola mūsējiem spēlētājiem. Un pagaidā viņi diezgan labi arī rezultātus sniedz. Tev patika spēle pret Lietuvu? Kādu Lietuvu? Nē, pret to mēs nelikām. Mēs likām pret to Libānu. Jā, jā. Okay. Bet līdzīgi kā Miks Galmanovs, kas viņš ir uzlicis 300 šodien. Par Latviju, un es arī kaut kādu savu naudiņu esmu uzlicis, un ir tiešām liels azarts, un vēl karsts ir, vasaras beigas, tā kā pasīties basītī, azartiskā un karstā gaisotnē. Jā, jā. Bet arī patīkam, ne? Tu ēst, tur dabūt kaut ko padzerties? Jā, tāpēc varbūt īstenībā es nesaku, kāpēc es esmu ar kreklu, jo pagājušā reizes burgeri, rītīgi lielu apēdu un friškas un kolu dzēru, un te principā ir tās mazais festivāls. Okay, bet kā tev vispār basketbols? Tu tā kā arī jūsmo ritīgi līdz par mūsējiem?
Nē, nu neko daudz jau ar basketbolu nesaistīts, tik cik visu dzīvi spēlēja basīti. Es tieši par šito čempionātu vairāk. Jā, bet nē, man Porziņas. Es gribu Porziņu redzēt, un es saprotu, ka mēs viņu līdzien neredzēsim vai redzēsim. Jūs pēdējā reizi, kad viņu runāja, sanāk tā, ka viņš apstiprina savu teikumu, ka viņa mīļākā lieta tomēr ir vienkārši gozēties saulītē Liepājas pludmalē. Un tā arī sanāk. Viss, ko es redzēju, tikai kā viņš čilo uz jahtām, bet basīti, kā viņš īsti vēl nespēlē nekur. Bet tā iedvesmoti, mēs nedaudz pamētāsim bumbu, man liekas. Mēs varam pamētāt. Jā. Kā domā, tu metīsi labāk par mani, ņemot vairāk, ka tur pāris reizes esi kaut kur pabumbojis dzīvē? Es jau pagājušreiz pēc Libānas spēli mēs mētājām mīnusus ar apmeklētājiem. Es nevarēju vienu reizi trāpīt no sodiņa, bet no apakaša, ja es tikšu, tad es varbūt uzvarēšu. Ok, cerēsim uz sodiņiem. Let's go! Noteikumi ļoti vienkārši. Vispirms ar Betsadram dueli noskaidrosim, kurš tad sāks, un tad trīs metieni no trīs pozīcijām. Viens no groza apakšas, āķītis, viens sodmetiens un viens trīspunktnieks. Tad jau redzēsim, kurš labāks, un zaudētājiem, kā ierasts, sots. No, izskatās, ka tu šoreiz man esi pārspējis. Kā tu par to jūties? Es jūtos lepns, tāpēc, ka pirmajā reizē es tev zaudēju, un šis ir tās mazais, nenopietnais, bet tomēr revanšs. Tā ir, tā ir. Nu, tagad laikam man pienāks pumpīši pēc šitā pasākuma. Un tavs sos būs nevis vienkārši pumpēties, bet pusi no pumpīšiem ar vienu rokas bumbas, un otra pusi būs ar otru rokas bumbas. Paldies! Pirmā gada decembrī Springfields universitātes doktors James Naismiths radīja iekštelpu sporta spēli, lai skolēni saglabātu labāku fizisko formu. Pēc vairāku ideju atraidīšanas viņš uzrakstīja basketbola noteikumus un 305 cm augstumā piestiprināja persiku grozu. Atšķirībā no mūsdienās zināmā basketbola, groza pamats bija atstāts neskarts. Tātad pēc katra precīzā metiena bumba nevis nokrita zemē, bet palika grozā. To, kā ir mūsdienās, jūs jau labi zināt paši. Bet kā iet pasaules čempionātā basketbolā, mēs tūlīt noskaidrosim. Sveiciens Latvijai, te Arturs Strautiņš. Nē, noteikti, noteikti. Fantazijas sajūtas. Nu, pirmais jau nerunājot par spēlīs, ka sākumā spēlē noteikti, noteikti. Paldies visiem faniem, kas atbrauc. Nu, tas feelings ir tāds, ka būtu mēs mazai arēnā Rīgu spēlēt un visiem paldies tiem cilvēkiem, kas ir atbraukuši šo tālo gabalu no Latvijas un atbalst mūs. Viņi atrada metienu, par laimi tas krit garām, bet mēs nocīnījāmies noteikti, jo trešā ceturtdaļa beidzās ar, mums, man liekas, bija mīnus 10 un ceturtdaļa ceturtdaļa atspēlēties no mīnus 10, tas nav viegli un noteikti fantasy spēle bija pēdējā ceturtdaļā. Visi jau mēs zinām, kas ir olimpiskās spēles vispār un tas ir jau pasaules kausa jau bija nenormāls sasniegums un olimpiskās spēles, man liekas, ir vēl kaut kas vēl lielāks, kas, ko, man liekas, jebkurš sportists sapņo un noteikti tā būs liela motivācija mums visiem cīnīties par to un lai tiktu uz Parīzi. Bet es uzskatu, ka mums ir jāiet spēle no spēles, tā kā mēs ejam šīs divas spēles, nākamā mums ir Kanāda un jāiet tagad jāfokusēs uz Kanādu. Un, man liekas, ka nevajag tā uzreiz tur uzlikt baigos spiedienu, mums pašiem virsu ir jāiet uz nākamo spēli, ko mēs pierādījām arī francūžiem nospēlējot un uzvarot beigās, tāpēc tagad nākamā spēle kanādiešiem un jāiet uz priekšu. Nu, tā grūti pateikt, noteikti jau Francija bija. Pirms pasaules čempionāta noteikti Francija bija arī, nu, tāds, kas, teiksim, tās komandas, kas bija grupā, noteikti Francija bija tās likās stiprākais, kas būs, un jā, bet, nu, uz to mēs baigi neskatāmies, kas tur nāks pretī, vai kas mēs ejam no katras spēles, un vienalga, kas nāks pretī, mēs spēlēsim un nodosim visu uz laukumu.
Viņš jau neatļāva atslābt. Zin, kā uzvarējām arī to Libānu, bija tur plus 30, bet tā pat dabūjām iekšā. Pareizi, protams, kad neļauj spēlētājiem atslābt, jo nu, tā kā jau teici, ir nākamās spēles, nekas vēl nav izdarīts un ir jāturpina tādā pašā garā, tāpēc viņš ļoti, ļoti visu laiku neatļauja, kur dienu atslābt mums spēlētājiem un bez mazai sapriecāties par daudz. Nē, es domāju, ka nē, noteikti viņš ir šeit, atbalst mūsu arī kā spēlnieks un ir blakā mums komandai un noteikti ar saviem padomiem spēles laikā pēc spēles noteikti palīdz mums komandai. Viņš vienmēr ir klāt pie mums, sapulcēs ģērbtuvē pirms spēles un noteikti ar saviem padomiem palīdz komandai. Nē, nu noteikti jūtam arī ir sociālos tīklos un arī ne zālē, bet braucot uz spēlēm, noteikti jūtam jau braucot pie arēnas, jau visi jau stāv divas stundas pirms spēles un noteikti atbalsts ir fantastisks arī vakar, kad francūši skrēja iekšā, nu būvināšana bija pamatīga un viņiem bija, es domāju, sajūta, ka nevis viņi ir Indonēzijā, bet Latvijā, tāpēc noteikti tas atbalsts ir fantastisks. Iespējams, man ir tiešām labi, tāpēc man tieši arī ar ģimeni runāju par šo, kad nelikās, ka Indonēzija būs šāda, tik sakopts viss un tā pats pilsēta tāda interesanta un ir ko redzēt. Daudz jau neredzam, bet te ārā no logu uz zāli braucot, bet nelikās, ka būs viss tāds, kā nu, bija galvā iedomājies. Tad no Taivānas mēs sākumā bija Taivānā, tad Taivānā nebija tik labs ēdiens, tāpēc atbraucām šeit, bija nu, tiešām tā kā diena pret nakti, teiksim tā. Nu, šeit ir augstākā kvalitāte, viss noorganizēts no rīkotāju puses, un sūdzēties par ārpus basketbolu vispār nav par kur. Jā. Noteikti braucat atbalstīt, ja ir iespēja, protams, zikā, un tas būs noteikti papildus mums atbalsts, ja kāds vēl cilvēki atbrauks, un noteikti būs vēl patīkamāk spēlēt šādā atmosfērā. Pasaules čempionāts basketbolā rīt pilnā sparā līdz pat 10. septembrim. Tiekamies jaunās teikas pagalmā Olibet Sporta bāra deltī uz kopīgu spēļu skatīšanos un noteikti tiekamies arī jaunajā This is Oli Basket sērijā. Influencers. Uz ko mēs visu izaicināsim?